Labvakar, skatītāji Latvijas ziņās! Turpmākās minūtes informēšu par notikumiem Latvijas novados un vispirms ielūkosimies dažos ziņu tematos. Par dubult slepkavību Madonas novadā aiztura vīrieti. Nežēlīga slepkavība, pielietojot šaujamieroci, ir notikusi mūsu teritorijā. Tas ir attiecīgi Madonas novada teritorija Zosu purvs, kuri noslepkavoti divi vīrieši. Rēzeknes novadā izveido aprūpes mājās mobilo brigādi. Būs ir aprīkots arī speciālajām nestuvēm, ar kurām mēs varam pārvietot tos cilvēkus, kuriem vienīgais pārvietošanas veids ir guļus stāvoklis. Liepājā mēģina novērst IT speciālistu trūkumu. Ķeguma novadā reorganizē Rembates pagasta pārvaldi. Vakar kādā purvā Madonas novadā pastrādāta dubult slepkavība. Ar šādu paziņojumu vakar klajā nāca valsts policijam, bet šodien preses brīfingā atklātas aizdomās turumā aizturēšanas un slepkavības vadmotīva detaļas. Patreiz aizdomās turētais vīrietis ir aizturēts un drīzumā policija lūks tiesēm viņam kā drošības līdzekli piemērot apcietinājumu. Un plašāk turpina Vidzemes televīzijas kolēģi. Pēc Madonas novadā notikušās dubult slepkavības kūdras purvā, aizturēšanas brīdī aizdomās turētā persona bijusi vairāk nekā 3 promiļu reibumā. Šodien žurnālistiem pastāstīja valsts policijas priekšnieks Ints Ķuzis, norādot, ka vīrietis atrasts guļam savā automašīnā gluži kā zombijs. Šobrīd Madonas iecirknī uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 118. Panta 2. Daļas par slepkavību sevišķi pastiprinošos apstākļos, kas paredz mūža ieslodzījumu vai brīvības atņemšanu uz laiku no 15 līdz 20 gadiem. Slepkavība, pielietojot šaujamieroci, ir notikusi mūsu teritorijā. Tas ir attiecīgi Madonas novada teritorija Zosu purvs, kuri noslepkavoti divi vīrieši. Viens ir 1960. Gadā dzimis, otrs ir 1973. Gadā dzimušu vīrieši. Reaģējot policijas spēkiem, ir mums aizturētā persona 1957. Gadā dzimis vīrietis, vietējais iedzīvotājs. Un jāsaka tā, ka ne bojā gājušie, ne attiecīgi aizturētā persona iepriekš nav nonākusi policijas redzeslokā. Abi no šo tie vīrieši strādājuši kūdras purvā un viņi līķi atrasti darba transporta līdzekļos, traktorā un ekskavatorā, apmēram puskilometra attālumā viens no otra. Turpat blakām atrastas aizdomās turamā kurpes. Šeit savulaik strādājis arī aizturētais vīrietis, taču no darba atbrīvots par vairākiem disciplināru pārkāpumiem, tostarp alkohola lietošanu darba laikā. Dubult slepkavību pastrādāt izmantojot medību ieroci, kā vēsta pieejamā informācija, aizdomās turamais ir bijis reģistrēts mednieks, taču ar nosliec uz alkoholismu. Vai ir zināms kaut kas jau no šīs jau līdz šim notikušās izmeklēšanas par vadmotīvu, kādēļ kaut kas tāds ir noticis? Tiek attiecīgi šīs versijas visas mūsu atstrādātas, šobrīd vairāk izskatās pēc tā, ka tas ir bijis tāds attiecību sarežģījums, samezglojums ilgākā laika posmā, jo šīs personas bija savstarpēji pazīstamas. Jau vēstīts, ka saņemot informāciju, ka kādā Madonas novada purvā atrasti divu vīriešu līķi ar vardarbīgas nāves pazīvēm šautām brūcēm, valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes teritorijā tika sākti vērienīgi meklēšanas pasākumi, iedarbinot plānu Slazdi. Tas ir pastiprināti veicot autotransporta kontroles ceļiem, kā arī personāla sastāvam tika izsludināta trauksme, kas nozīmē, ka noziedznieka meklēšanā jāiesaistās visiem darbiniekiem. Lai noskaidrotu, kas īsti ir noticis un aizturētu noziegumu izdarījušo personu, tika iesaistīti arī papildspēki, bez tā, ka trauksmes režīmā tika pieaicināti visi Madonas iecirkņa darbinieki, kuri godprātīgi un profesionāli arī pildīja savus dienestu pienākumus un iesaistījās šajā pasākumā. Tika arī novirzīt trauksmes ietveros Gulbenes un Cēsu iecirkņa darbinieki, piedalījās mums arī Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes krimināla policijas birojs, tika iesaistīti arī speciālo uzdevumu bataljons, kā arī galvenā krimināla policijas pārvalde, KIP pirmā nodaļa. Tā kā pateicoties visu darbinieku, policijas darbinieku kopējiem spēkam, profesionalitātei, arī izdevās mums ļoti īsā laikā šo sevišķi smago noziegumu atklāt. Slepkavības motīvi vēl tiek skaidroti, tie varētu būt sadzīviski, jeb nemotivēta agresija, taču, kā uzsver policijas darbinieki, ikviena informācija var palīdzēt atklāt šo noziegumu maksimāli detalizētāk. Tādēļ ikvienam, kam zināms kāds pavediens, lūgums ar informāciju vērsties valsts policijas Madonas iecirknī. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Pārtikas un veterinārais dienests ir atļāvis Sijā Jelgavas augļiem dārziņu apstrādes cehām atsākt darbību. Šāds lēmums pieņemts pēc PVD atkārtotās pārbaudes pirmdien. Uzņēmuma dārziņu cehā ar nolūku pārliecināties, vai uzņēmums ir novērsis iepriekšējā pārbaudē konstatētās nepilnības.
Ziņās jau esam stāstījuši, ka PVD nopietnu higiēnas prasību pārkāpumu dēļ septembra vidū apturēja Jelgavas augļu dārziņu apstrādes ceha darbību. Uzņēmums piegādāja produktus arī SIA Baltic Restaurants Latvija, kas ir ēdinātājs vairākās izglītības iestādēs, tostarp Siguldā, kuras apkaimē dažādas zarnu infekcijas slimības septembrī konstatētas 46 iedzīvotājiem, tostarp 39 bērniem. PVD konstatējas, ka Baltic Restaurants Latvija nav ievērojis personīgās higiēnas prasības un pieļāvis pārkāpumus tīrīšanas un dezinfekcijas pasākumu veikšanā Siguldas pirmskolas izglītības iestādēs. PVD par piemērojamo sodu Baltic Restaurants Latvijam saistībā ar konstatētajiem pārkāpumiem lems noslēdzoties pārbaudēm. Tik tālu notikumu īsumā, bet turpinājumā par aktualitātēm Latvijas reģionos. Rēzeknes novadām šobrīd ir aptuveni 60 seniori, kuriem nepieciešama aprūpe, kā arī palīdzība dažādu darbu veikšanai mājās. Līdz šim pagastu sociālie aprūpētāji pie viņiem trīs reizes nedēļā vairāk nekā 20 km garu ceļu mēroja kājām vai ar velosipēdu. Tagad pašvaldība iegādājusies specializētu transportlīdzekli, ar kuru palīdzību būs atvieglots darbs ne tikai aprūpētājiem, bet arī finansiālais sloks pagastu pārvaldēm. Un turpina Latgales kolēģi. Sociālā dienesta darbinieki iekāpj aprūpes mājās mobilās brigādes transporta līdzeklī, lai dotos uz Ozolmuižas pagastu. Šī ir pirmā diena, kad Rēzeknes novada sociālī aprūpētāji pie vientuļiem attālos laukos dzīvojošiem senioriem dodas ar auto nevis kājām. Turklāt pagastiem vairs pašiem nav jāmeklē specializētu transportu senioru pārvietošanai, jaunajā busiņā paredzēta vieta arī diviem ratiņkrēsliem. Bus ir aprīkots arī speciālajām nestuvēm, ar kurām mēs varam pārvietot tos cilvēkus, kuriem vienīgais pārvietošanas veids ir guļustāvoklis. Ja? Tātad tas ir pēc smagām operācijām, traumām, pie dažādām saslimšanām. Ideja par mobilās brigādes izveidi radās projekta gaitā pēc Norvēģijas un Zviedrijas apmeklējuma. Līdz ar Rēzeknes nodu projektā piedalās arī vairākas pašvaldības Lietuvā, Rēzeknes pilsēta, gan arī Ilūkstes un Daugavpils novadi. Kolēģi no Daugavpils novada izvēlējās, teiksim, tādu pavisam ļoti mobīlu aprūpes busu, kur ir aprīkots gan ar dušas telpām, ar veļas mazgāšanu, bet mēs izmantojam esošos resursus, jo mums gandrīz visās pagastu pārvaldēs ir sanitārās telpas. Aprūpētājus mājās vientuļie seniori un tie, kuru ģimenes dažādu apstākļu dēļ nespēja regulāri parūpēties par mājas soli, gaida jo īpaši. Trīs reizes nedēļā veicamo darbu saraksts ir garš. Ja aš gaidu durus pamatu nakrompēju valī, nezinu, kad brauks aprūpē, lai varētu īt uz to mūkas atnas, uz to visu izmozgoju. Vīniego muna tāda laba draudziņa, ar kuros var izarunoties no sirds, visus savus sopis rostos, tad mēta muna nedumāja no Anglijas brauktis tani. Ja iepriekš dienas laikā aprūpētāja kājām vai ar velosipēdu ieradās pie trīs klientiem, tagad mobilā brigāde, sociālais aprūpētājs, sociālais darbinieks un šoferis varēs apmeklēt 5 līdz 7 cilvēkus. Ņemot vairāk to, ka būs buss, un ņemot vairāk to, ka būs arī šoferītis, kurš arī palīdzēs, teiksim, kamēr viens teiksim, purina krāsni, otrs ienes malku vai ienes ūdeni, pārvarēt šos attālumus no viena punkta līdz otram arī būs daudz ātrāk. Oi, it atstāvēts lūti liels, ka būs par bušiņu. Man tik nevajadz šī tādus kā kilometrus staigot. Cik mums sajiet kilometru? Man liekas, ka tie sajiet, kur tad 20 pori, kā tā pa bušiņu. Pirmā brauciena laikā aprūpes mājās mobilā brigāde iepazinās arī ar jauniem klientiem. Kopumā Rēzeknes novadā šāds pakalpojums nepieciešams ap 60 cilvēkiem. Tuvākajā laikā paredzēts izbraukuma maršrutu vēl pilnveidot un precizēt. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Liepājā notikusi konference pilsētas vispār izglītojošo skolu 9. līdz 12. klašu audzēkņiem, kuri tika iepazīstināti ar IT jomas pārstāvi pieredzes stāstiem. Tikmēr pašvaldībā cer, ka jauniešiem tādējādi radīsies interese nākotnē izvēlēties studijas tieši šajā jomā, jo jau pašreiz pēc darba tirgus attīstības prognozēm informācijas un komunikācija tehnoloģijas ieņems arvien nozīmīgāku lomu mūsu ikdienā. Un par šo tēmatu plašāk stāsta TV Kurzeme.
Konferenci IT dienas Liepājā organizē pilsētas pašvaldības sadarbībā ar kompānijas Google un Latvijas investīciju un attīstības aģentūras pārstāvjiem. Tādējādi piesaistot dažādas ar IT nozara saistītas profesionāļus, sniedzot plašāku skatījumu uz šo jomu. Kā informē Liepājas pilsētas domas priekšsādātāja vietnieks Uldis Sesks, arī šajā pilsētā tiek izmantots arvien vairāk mūsdienu tehnoloģijas. Informācijas tehnoloģijas ienāk pilsētas pārvaldē, vadot dažādas procesus, pilsētas apgaismi, satiksmes regulēšanu, enerģijas taupīšanas un citas virzienas. Mēs pat esam aizrunājušies jau tā, ka nākotnē iespējams arī, kad būs Liepājā modernie tramvai, viņiem būs zaļais koridors, tā ir viena lieta, bet varbūt nākotnē arī būs bezpilota tramvai un arī tas virziens ir tāds, kas ar zinātniekiem tiek diskutēts. Ja runā par programmēšanu un datorzinībām, tas nenozīmē spēlēt videospēles, vai ne? Tas nenozīmē rakstīt ēpastu, tas nozīmē domāt, risināt, analizēt datus. Kā informē Kristīna Lazdiņa, nākamajā gadā Eiropas Savienībā trūks 800 tūkstoši darbinieku jomās, kas saistīts ar digitālajām tehnoloģijām. Tāpat kā problēma iezīmējas tas, ka strādāt IT jomā izvēlas ļoti maz skaits sieviešu. Tieši tādēļ pašreiz esot svarīgi veicināt to, ka jaunieši izvēlas studēt šajā nozarē. Bez pieredzes stāstu uzklausīšanas skolēniem tiks sniegt iespēju tuvāk iepazīties ar IT jomu pārstāvjiem, apskatot informatīvos stendus un pārunājot pat karjeras iespējas. Šodien es centos pastāstīt nedaudz savu pieredzi stāstu par uzsākšanu, uzņēmējdarbības uzsākšanu palielam 12 gadu vecumā. Un kā šobrīd 21 gadu vecumā mēs esam izveidojuši uzņēmumu ar apgrozījumu drona industrijā. Un es domāju, pats svarīgākais varbūt nevis pastāstīt un iedvesmot, bet tiešām šos jauniešus uzriet uz darbību, jau teiksim, reāli iet sasniegt rezultātus. Es personīgi pats mācos IT jomā par datorsistēmu tehniķi. Un es domāju, ka tā ir ļoti svarīga un ļoti progresējuša nozare. Es domāju, ka tā nākotnē izplatīsies vēl un vēl. Lai gan visi konferencē aptaujāti atzīst, ka nākotnē IT joma attīstīsies vēl straujāk, darba tirgu speciālistu trūkums būs jūtams arī citās nozarēs. Piemēram, inženieru zinātnēs, ražošanā un būvniecībā, dabas zinātnēs, matemātikā, kā arī veselības aprūpes un sociālās labklājības jomā. Līva Mieza, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Ķeguma novada Rembates pagastā kaut kas likvidēts vai reorganizēts tiek teju katru gadu. Šomēnes līdz ar valsts un pašvaldības vienotā klientu centra izveidi reorganizēta arī pagasta pārvalde. Pašvaldības sniegtos pakalpojumus iedzīvotāji turpmāk varēs saņemt centralizēti, bet novads gadā ietaupīšot ap 10 000 eiro. Un vairāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Ēkā uz Rembates galvenās ielas savulaik bijusi pagasta padome. Pēc teritoriālās reformas 2009. Gadā kadreizējo pagasta priekšsēdētāja krēslu ieņēma pārvaldes vadītājs. Šomēnes durvis vēras valsts un pašvaldības vienotais klientu apkalpošanas centrs un pārvaldnieku štata vieta ir likvidēta. Pašvaldības sniegtie pakalpojumi tikšot nodrošināti centralizēti. Viss jau tas pats būs. Tas nekas nav nācis mazumā. Mm-hmm. Tie pakalpojumi, ko iedzīvotāji, arī mutiskus iesniegumus mēs izrunājam, tad zvanamies uz pašvaldību attiecīgajam dienestam vai cilvēkam un viss pamazām notiek. Rītis Kunds gan joprojām būs arī kasieri un veikt maksājumus varēs kā līdz šim. Līdz tekstam iedzīvotāji varēs saņemt 9 valsts iestāžu pakalpojumus. Ziņa par reorganizāciju ir sasniegusi visus uzrunātos, bet attieksme ir dažāda. Gados jaunākajiem nesot vajadzīgs ne klientu apkalpošanas centrs, ne pārvaldnieks. Cik bieži vispār nācās no to pārvaldnieku, kā jūs? Man nekādas darīšanas nav bijis. Es to visu internetā pati daru. Man tas nav ļoti aktuāli. Gados vecākie sūrojas, ka katru gadu kaut kas tiek likvidēts vai reorganizēts. Arī sabiedriskais transports kursējot reti, bet pie pārvaldnieka, kurš arī jau bijis pensijas gados, esot bijis pierasts. Nu, slikti ļoti. Kāpēc? Viņš kaut ko vismaz darīja. Ko viņš darīja? Kas bija tie jautājumi, par ko iedzīvotāji vispār, ko viņi griezās? Griezos, ko vajadzēja, to griezos. Viņš palīdzēja. Gan tā, gan šitā. Ķeguma novada domas priekšsētājs stāst, ka reorganizējot pagastu pārvaldi gadā tikšot ietaupīt ap 10 000 eiro, kas mazajiem novadam nesot maz. Turklāt atšķirībā no citu pagastu pārvaldniekiem, Rembates pāraudzītājiem darba bijis mazāk.
Tomas pagasta pārvaldnieki ir vairākas iestādes, par ko viņš atbild un organizē kaut kādu darbu un skatās. Tad Rembats pagasta pārvaldnieks bija kā tāda, teiksim, viena persona, kas pieņem iedzīvotāju, uzklausa, un tas ir viss viens pakalpojums, ko viņš sniedz. Uzklausa, viņš atnes to identificēto problēmu uz ķegumu, attiecīgi no ķegumu šī problēma tiek atrisināta. Rembats pagasts ir pirmais, kurā likvidēta pārvaldnieka vieta, un ja jaunā kārtība darbosies veiksmīgi, tikšot domāts arī par pārvaldes reorganizāciju Tomē. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ziņu turpinājumā mēs vēstīsim vēl par šādiem tematiem. Piekto reizi pasniegs Nikodēma Rancāna balvu izcilākajiem Latgales pedagogiem. Mums īspējas te bija tivu nuļai. Es savos mojos vienīgo vīta, kas, kur tivumā mocēt varēja iergiļas, te bija stabīlā aizņemta. Ārājušu arheoloģiskajā parkā sācis darboties jauns apmeklētāju centrs. Man kā muzeja pedagogam ir ļoti ērti, kad šādos te lietainos apstākļos mēs varam patverties zem jumtiņa. Tīsu bāzē ataino 1944. Gada notikumus. Par godu vienam no ievērojamākajiem Latgales atmodas darbiniekiem, Nikodēma Rancāna piemiņai, Latgalē notiek konkurss izcilākajiem reģiona pedagogiem. Tā mērķis ir ne tikai godināt skolotājus, bet arī celt šīs profesijas prestižu. Vienā no piecām nominācijām balvu saņēma mūzikas pedagoģe ērģelniece Gunta Kise. Ar viņu tikās Latgales reģionālā televīzija. Ar skolotāju Gunu Kisi tiekamies Rēzeknē. Šobrīd viņa ir bērniņa gaidībās, tāpēc darba pienākumus neveic. Līdz tam darba ikdiena ritēja Kārsavā un Rēzeknē, kur Guna māca klavieru spēli un ērģeļu spēli. Iespēju pēc studijām atgriezties un strādāt Latgalē Guna dēvē par dāvanu, jo savu karjeru vienmēr vēlējusies saistīt ar dzimto novadu. Mums īspējas te bija tivu nuļai. Es savos mojos vienīgo vīta, kas, kur tivumā mocēt varēja iergiļas, te bija stabīlā aizņemta. Kad es pors gadziņus es biju bez darba. Ar visu savu izglītību, no Reigas un Orzem augšskolam es biju bez darba. Tad tie īspēja pazarodjā, es nezinu, dīviņš mani sadzirdjā, kas gribu te dzīvot, es man ļovi. Tad es pati soču arī organizēt ap sevi jaunīšus mēģino attīstāt, cik var iergeļu muzikas kultūru ar festivālu Latgaļas iergeļu dīnes. Šogad Guna bija viena no tiem 32 skolotājiem, kas tika izvirzīti Nikodēma Rancāna vārdā nosauktajam konkursam kā izcilākie Latgales pedagogi. Nu pat viņa saņēma balvu nominācijā par mūsdienīgu un radošu pieju skolēnu darba tikuma audzināšanai un amatu apmācībai, kas bijis negaidīts pārsteigums. Parasti tādas balvas saņem pedagogi, kas jau ir nostrodoši, pasalu mūžu īkaroši, uzticēbu saviem audzīkumu mīlestību. Vai arī tādi jaunī, kas tikko pazarodījušies, ļoti aizkastinoši ir katvus gadu laikā, kurus es esmu strodojis. Man ir izadevījis, acimredzot, izdarāt kaut ko tādu, kas aizīt līdz sirsniņam, ko novērtī. Būt par labu pedagogu nav grūti. Visam pamatā ir mīlestība pret darbu, ko dari, gan saviem audzēkņiem, atzīst Guna. Zinu arī tādus pedagogus, kas līdz pensijai prīcojās par to, ko dara. Tas ir abrenēmi, ka ja tik gadus to darai nāpnieks. Vajag tikai drūsmi. Drūsmi maiņāt, drūsmi darboties, drūsmi padomot idejas. Ja mēs jau nepatiek, kā patiks bārni. Taču vēl lielāku gandarījumu par saņemto balvu skolotājai Gunai sagādā ar katru gadu pieaugošais jauniešu skaits, kas vēlas apgūt ērģeļu spēli, gan iespēja bijušos audzēkņus nosaukt par kolēģiem. Beatrise Jakobsone, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.
Teju jau kopš Āraišu arheoloģiskā parka izveidošanas. Tā darbinieki ir sapņojuši par ēku, kur sagaidīt apmeklētājus, izvietot arheoloģisko izrakumu laikā atrastos vēsturiskos priekšmetus, kā arī patvērties no lietus vai sniegputeņa. Beidzot, šis sapnis ir piepildījies un Āraišu Azarpils arheoloģiskā parka jaunus celtais apmeklētāju centrs sagaidīs arī pirmos viesus. Turp devās arī Vidzemes televīzija. Āraišu Azarpils ir vienīgā šāda veida 9. Līdz 10. Gadsimta nocietinātās apmetnes vietas rekonstrukcija Eiropā. Lai to aplūkoti, gadu šeit ierodas ceļotāji no dažādām pasaules vietām. Tomēr līdz šim turistus šeit varēja uzņemt pārsvarā vasaras mēnešos, jo nebija iespējams nodrošināt ceļotājiem nepieciešamo pamatservisu, informācijas centru, labierīcības, vietu, kur patvērties nelabvēlīgos laikapstākļos. Jaunais apmeklētāju centrs tapis Eiropas Savienības projekta ietvaros. Šobrīd uzcelta ēka, taču jau drīzumā tiks iekārtot arī patstāvīgā ekspozīcija, kurā varēs aplūkot arheoloģisko izrakumu laikā Azarpilī atrastos priekšmetus. Ekspozīcija ir veidota tā, lai savienotu, lai cilvēki esot šeit, gribētu aiziet apskatīties, kā tas izskatās dabā un otrādi, ka tu aiziet sajūti dabā Azarpilī, tad atnākot šeit vari padziļināti iepazīt ar vēsturiskiem ordināliem materiāliem. Tikmēr jau šobrīd lietainās dienās muzeja pedagogi šeit vada nodarbības skolēniem. Muzeja pedagoģi uzsver, jaunais apmeklētāju centrs pavērs daudz iespējas veidot jaunas izglītības programmas gan bērniem, gan pieaugušajiem. Man kā muzeja pedagogam ir ļoti ērti, kad šādos te lietainos apstākļos mēs varam patverties zem jumtiņa, jo viens ir, protams, saulainā skaistā laikā darboties Azarpilī un to mēs arī darīsim, bet tad, kad ir jāglābjās, līdz šim mums nebija kur glābties. Īsti, tad šodien tas ir iespējams. Līdz pavasarim apmeklētāju centrā iespējams uzzināt vairāk par koksnes pielietojumu būvniecībā un mājsaimniecībā, kā arī aplūkot un aptaustīt aptuveni 17 metrus garu priedes stumbru. Šis apmeklētāju centrs parāda, ka koka būvniecība nav tikai guļbaļķa māja, bet šeit ir brīnišķīga moderna arhitektūra. Mūsu dienās no koka mēs varam izgatavot pilnīgi jebko. Apmeklētāju centrā atradīsies arī amatas novada turisma punkts. Ziemas sezonā šeit iecerēti dažādi sarunu vakari un meistarklases. Savukārt vasarā plānots atklāt īpašu veloturistu un kafijas pieturu. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Vēstures entuziasti no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un vairākām citām valstīm Jelgavas novadā Tīsu bāzē rekonstruēja 1944. Gada notikumus, kas norisinājušies Jelgavas pievārtē. Šajā kaujā latviešu puiši bijuši abās pusēs un organizātora mērķis bija parādīt traģisko vēstures situāciju. Un plašāk Zemgales reģionālā televīzija. Vēsturiskā Tīsu armijas bāze šoreiz kļūst par kaujas lauku. Vairāk nekā 100 vēstures entuziasti iejutušies gan padomju karavīru, gan vācu karavīru lomās, kuri 1944. Gada 21. Augustā satikās uz šosejas meiteni Jelgava. Atkāpjošās Vermachta vienības, kas ienāk jau Latvijas teritorijā, jo viņas cieta lielu sakāvu pie šauļiem. Un tad, respektīvi, viņas uzrāvā tā kā iekrita uz sarkanarmiešu izveidotu priekšposteni, nu, un tad arī notika tā kauja. Šī bija viena no kaujām, kur 1944. Gadā latviešiem nācās cīnīties pret latviešiem. Diemžēl tā ir tāda bēdīgs vēstures posms priekš Latvijas, un kā gan vieni, gan otri karoja, gan otra puse, gan cita puse karoja. Un diemžēl vajadzēja cīnīties, jo cilvēkiem dažiem bija sava ideologija. Kā dzīst organizatori un klubu dalībnieki, kauju rekonstrukcijas gan nesot svarīgi, kurā pusē ierakumiem atrasties. Mēs gribam parādīt cilvēkiem, kā bija. Vispār jau dažādās rekonstrukcijās nākās uzdirbt dažādas formas. Ir tāds iedziens, kā iegrimt laikmatā. Šodien es biju sarkanarmiets, bet pirms nedēļas citā rekonstrukcijā biju igaunis. Rekonstrukcijā bija iesaistīti arī jaunsargi, kam tā bija vērtīga vēstures stunda. Skolas solā sēžot un mācoties, nu paši mēs zinām, kā mēs to vēsturi mācījāmies, ja? Bet šeit esot visā tajā iekšā, viņi iemācās to vēsturi tāda, kāda viņa ir bez politikas. Pasākumu rīkoja biedrības Redot un latviešu strāvnieks, bet piedalījās arī Baltkrievi, Igauni, Lietuviešu, Ukraiņu un Vācu vēstures entuziasti,
Vairāk lietuviešu rekonstrukcijā piedalījās ar savu vēsturisko auto. Tā ir štāba mašīna, tāpat kā motocikli. Galvenokārt bija komandieri pārvadāšanai. Daudz to nebija. Rekonstrukcijā mīnu vietā gan sprāga petardes un gaisā dzingstēja mācību lodzi. Tomēr skatītāji atzīst, ka apjaust kara šausmas esot izdevies. Fantastisks. Nu, nesalīdzināt to, ko es skolā mācījos, to, ko es biju aptuveni zinājusi. Nu, tas pavisam cits ieskats, tas uzbrukums, kā viss tas nāk virsū. Kauju rekonstrukcija tīsos norisinājās jau trešo reizi. Šogad tā bija veltīta Latvijas armijas simtgadei. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ziņas ir izskanējušas, bet tūdaļ pat raidījums ikdiena. Sveiki, Santa, par ko šoreiz stāstīsiet? Sveiks, Oskars, sveicināti skatītāji! Šovakar radījumā ikdiena dosimies uz Talsiem, kur atrodas vienīgais apkurināmais pilskalns. Skaidrosim, kāpēc liepainiekiem dot iespēju izīrēt daļu Jūrmalas parka teritorijas un palūkosim, kāda pēc atjaunošanas darbiem izskatās Zelgavskas mūža Madonas novadā. Latvijas ziņas katru darbdienas vakaru pulksteni 9:00 vakarā un arī internetā retv.lv. Bet man laiks atvadīties. Uz tikšanos!